baudījuši skaistos dabas skatus Slutišķu kraujā, kopā ar Latgales enduro faniem dodamies jaunu piedzīvojumu meklējumos. Pārteks taļa dibinā, glūda, glūda, glodenīt. Pārteks taļa dibinā, nāļaus doda kumeļām, tiki glūdu mugurī. Vajadzētu iespējams, varbūt, es gribētu no jums noskaidrot, kā pareizi jābrauc ar krosinieku. Jo reāli tu dari piektoreiz dzīvē visu laiku baigais triumfs, kad tu kaut ko dari nepareizi. Ja tu uzmani instruktāžu īsā? Man jau liekas, ka viss ir pareizi. Smilšains ceļš, kur man jāatcerās uz priekšu? Baigās smiltis vai uz atpakaļ? Labāk uz atpakaļ. Uz atpakaļ, jā. Kājās jāstāv. Un gāzi. Un gāzi, jā. Kalnā braucot tikai uz priekšu. Vairāk uz priekšu. Braucot arī kājās. Bet līdzenu gāzi jātur visu laiku vienādu. Nevar daudz, nevar maz. Vienu uzdevi normālu tādu, kuru tu domā, ka uzbrauks un turi. Tikai nedot vairāk, jo var... Un pilnīgi uz dibinu nesēdēt. Jā. Kā skarties ar dibinu sēdekļi, bet stāvēt kājās. Jā. Ar kājām stāvēt statīviem, bet ar dibinu tā tikai uz vietas skaries. Kopsavilkums varētu būt tāds, ka pirms brauc tādos braucienos vajadzētu bišķi iemācīties braukt. Brauc pie mums, mēs iemācīsim. Šodien izbrauksi jau būs pamati. Latgalīšam taida doba, sirsniegam ir labam būt, bādus citim narodāt, prīkā tevi pavadāt. Komanda ir ļoti raiba. Visdažādākie motociklu modeļi, diezgan atšķirīgs braucēju vecums, arī braukšanas prasmes ir dažādas, bet visi tiek sagaidīti un braucam kopā. Braukšanas azarts, emocijas un prieks ir tas, kas vieno. Temps ir diezgan labs un prasa koncentrēšanos. Ik pa brīdim apstājamies un pārskaitam braucējus. Esam sajūsmā par solidaritāti un izpalīdzību braucēju starpā. Аварийный клапан. Или магнитоид. Но... Только держи, не дергай меня. Они все длинные, это такой походный клапан. Да. Mežā nevienu neatstāja. Vajag šito, kas lielai. Tāds ritīgs enduro. Šitāds ir pirmoreiz tas labs. Mežā nevienu neatstāja. Mežā vēl neviens nav palicis. Pagaidām. Pastos tikai slīžās, par bādam dabādoj, pasauli kaut grīžās. Hei, broļi Latgalī, pastos tikai slīžās. Braucot pa meža takām, sasniedzam pamestu armijas bāzi. Mapo paceļ, pakrata gāzmaskas filtru un no tā izkrīt komjauniešu nozīmīti. Iekšā filtrā, ko mēs atradām. Esam sliņi. Bāzē kādreiz glabājušās lielas degvielas rezerves padomju armijas vajadzībām neparedzētiem gadījumiem. Virsnieki šeit dzīvoja un tāda administrācija sēka. Tur caurlaides punkts ir. Tur ir ugunsdzēsības depo, tālāk ir ēdnīca. Visreiz bijis slepens un nomaskēts. Kā jābrauc pareizi no kolonas. Nu jā, tas mums šitas šodien bija reāli vajadzīgs. Nu, rekā, paskaties, kad ir tilts ir sabrucis, jā, tad pa... Blakus. Blakus. Redzi? Rekur zīmē. Jā. Drošībai. Ar kur tur vēl arī ir? Vai iečieši? Paraugi. Reaktīvie dzinēji. Krieviski rakstīs tas ķīmiskais simbols. Ogles tur, kas tur vēl.
Jāiet cilvēks, kurš nezinu, viņām mēģināt aiziet uz mājām. Jā. Sākas novērtot bija jā. Patronas, kaut kas sprākstošs? Es nezinu, aizdedzinām. Tā ir akumulātoru istaba, akumulātoru Atceries, bija kādreiz tāds baterijas plakanās. Viņš varēja salikt kopā, un ne, un tev liecam tad. Cik daudz nav aizpildīts. Tie muzejiem jābrauc pēc materiāliem. Daudz šitāds vietas ir. Žēl, ka brūk ēkas. Jā, tas kaut kāds karcers. Nē, tā es tā saprotu, tur nav iesa pa kreisi. Redzi, ziņumā iekšā. Un tur ir kā man vietējā stāstīja, kur tur arī ejas ir. Tur tā virsniekiem atomu patvartne, kur viņi slēpās. Tas notiekās, viņš pa turien vienkārši ņem pēdu, ja? Jā. Un šīs lūkas visas aiztaisās kā zemūdeni, un viņš sēž drošībā. Viņam tur ir gan ventilācija, gan apkure, gan ūdens. Visas komunikācijas viņiem tur ir. Bet šeit nē, tie iekāp mums. Kā šeit bija? Šis objekts bija projektēts, lai būtu strateģisks degvielas, teiksim, krājumi visām trijām tam Baltijas valstīm, kas šeit ir bijušas. Domāts bija tā. Tas daudzums bija tik daudz aprēķināts, lai, teiksim, nepieciešamies gadījumā varētu autonomiju, teiksim, sagādāt jebkurā. Tāda jauda šeit. Labdien, Rīgas lūdzu. Es esmu Mārtiņš. Jums ienākšu paliesoties. Ģenerāls direktors Vida A. Sončiks. Sončiks? No Interpola Lielbritānijas biroja saņemt informāciju, ka naktī no 2000. gada 28. marta uz 29. martu no safāri selekcionēta putnu mājas Kentā, Lielbritānijā tika nozagta Makao papagaja, kas pieder pie apdraudēto dzīvnieku sugām, kuras ir iekļautas citas Vašingtonas konvencijā. Nozagta sekojuši indivīdi. Jūsu rīcībā nonāk jebkāda informācija, lūdzam nekavēties ziņot Interpola Latvijas birojam. Ar cīņu biroja priekšnieks. Fantastiski. Nu nav mums informācija. Nav. Par gaļiem. Šodien redzams, kā daba uzlauž asfaltu, sagrauž ēku sienas un ielauž jumtus. Vien pazemes betona bunkurs būs izmantojams kādu laiku. Jau vēls un daži braucēji no Krāslaus dodas uz mājām, bet mēs braucam uz Varnavišķiem, kur sarunāt tikšanās ar Edu. Latgalīšam taida doba, sirsnīgam ir labam būt, pāris citim narodāt, prīkā tevi pavadāt. Eds mūs sagaida ar savu Honda Blackbird un aicina apskatīt dažas interesantas vietas. Bikes, enduro un grāns ceļi kaut kā neiet kopā, bet jau pēc mirkļa mēs mēģinam turēt līdzi, jo Eds brauc tā, it kā visur būtu svaigi klāts asfalts. Piebraucam vietā, kur puse Daugavas pieder Latvijai un otra puse Baltkrievijai. Вдоль дороги, где вы ехали, все время граница 2-3-5 километров. Все время вдоль идет. А интересно то, что длина здесь наполовину белорусская, наполовину Латвijas. Да. Ну пойдем. Robeža ir tieši pa centru. Tieši centrā. Daugava šeit ir kā robeža no šīs vietas. Aiziet līdz Piedrojai un tad jau tālāk Lupandi un tur jau... Kas notiek, ja Daugava ievirzās vairāk uz šo pusi? Nē, ir gultne Daugavai un tie strautiņi. Вот белорусский столб уже. Именно по реке она долго-долго, километров 5 проходит вот именно по этой речке границы. Вот я сейчас подъеду, покажу вам место, где до 30-х годов, до конца 30-х стоял придорожный кабак. И вот эта вот дорога была из Беларуси вдоль реки вот сюда и поворачивала на Краслово. Ну, в принципе, все время вдоль Даугавы, потому что раньше все конные пути шли вдоль рек. И через каждых 15-20 километров были сменные посты. Вот один из них здесь был. Коней меняли, кушали, там, ночевали и так далее, и так далее. А я сам учился вот 8 километров выше, по Двине, в Беларуси тоже, в советское время. Там училище было. Так что как бы каждый метр знакомый реально. Ну вот сейчас мы стоим вот буквально 10 метров от границы. Реально даже на карте его можно увидеть. То есть река вот идет так,
а потом уходит вот так. То есть это реально большой угол вот здесь поворачивает, вот здесь. Реально большой, ну, такой. Braucam pie Eda. Pa ceļam Eds mūs ieved mežā un parāda senu robežu akmeni, ar kādiem reiz tika iezīmētas īpašuma robežas. Вообще в очень старые времена вот так обозначали границы земли. Камень, чесанная одна сторона и на нем крест. Ну, С каких годов? Примерно. с 1800-х. Вот таких камней. Да, 1800. Вот таких камней здесь сохранилось только 2. Ну, вообще, как бы их... Ну, Или они просто сами ну, или исчезли? сами, или забирали их почему-то. Ну, вот это вот раньше считались границей земли. Маленький. Ну, да, ну. То есть он как даже сейчас нет. у нас столб покрашенный, Да, да. тогда это был камень. Да. Latgaliešu viesmīlībai nav robežu. Eds mums sagatavojas vakariņas un naktsmājas. Eds ir motociklists ar lielu pieredzi, uzaudzis un dzīvojis šajā apkārtnē, kolorīta personība un savā ziņā autoritāte. Мотобратья, мотодрауги, да, виси и все понимают друг друга во всех странах, visās valstīs, visās vietās, viens otru motodraugi saprot. Viņi pat nemāk runāt savā starpā, viens vienā valodā, otrs otrā. Viņi ar žestiem vai vēl, bet viņi māk. Vai nu viens otram pamāja, bet viņi saprot, ko viņi viens otram saka. Paldies mūsu draugam, Edam, priekā. Aslavs veči nopietnāk, nekā mēs īstenībā domājam, jo, nu, šit ir cepur nost. Vīriem cepur nost par augstu enduro, cross, motociklu izvēlu. Здесь мотобратство до сих пор существует. Эндуристы, спортбайкеры, чиперисты. Какая разница? Святое. Мы же все на 2 колесах. Это мотобратство, ребят. Нет проблем с этим. Да и вообще, какая разница? Клуб, не клуб, эндуро. Pieredzes bagāta diena, manuprāt, ir tādā ātrā režīmā izgājis kaut kādu pirmo soli enduro braukšanā. Visu ceļu centies nebūt ritīgs čaņīgs un kaut kā stumt līdzi. Tur ar kādiem pāris 10 kritieniem. Bet jā, jautājums, Andri, kā tev radās tā doma uzaicināt un uzrunāt šī projekta cilvēkus, kad, nu, tā kā maucam uz šito galu un daram, un kad tu esi to uzņēmies ar visiem saviem mežbrāļiem, jo tā, nu, palielam jūs esat mežbrāļi. Sekoju, cik jūs tālu esat, un kad jūs sākāt tuvoties jau mūsu galam, es jau biju pagājuši gadu zināju, Tu jau biji gatavs? Jā, es domāju, ka tuvāk nāksiet. Nu, es kaut kādas piedāvāšu variantus tādus, nu, ļoti pateicīgs, ka jūs pieņemat to piedāvājumu, nu. Vairāk jau laikam mēs esam tev pateicīgi. Nu, man prieks. Ja mēs nebūtu redzējuši tādas vietas, tādus cilvēkus tur. Tāda ir jūsu misija, un mūsu kopējā misija parādīt, cik mums Latvija ir skaista. Cik maziņa viņa ir, protams, bet, nu, citas mums nav. Mums ir tā, kas mums ir, un Daugavas loku skatu tornī. Es sajūtu nedaudz kaunu, kad es neesmu bijis pirms tam tur. Katra vieta ir nozīmīga Latvijā, un viņa ar kaut ko īpašu, un viņa ir atšķirīga un individuāla. Un katrā vietā ir kaut kas tāds, kas nav nekur citur. Tagad Latvijai 100, un tas tāds ļoti zīmīgs notikums priekš tik mazas nācijas kā mūsējā. Un, ja mēs varam to tā 2 gadu šķērsgriezumā tik kolosāli atzīmēt, nu, ar tādiem ļaudīm kā jūs un pārējie, kas ir bijuši un kas vēl būs, tad tas ir ļoti fantastiski. Tas ir tiešām, tā ir tā svētku sajūta. Visus gadus bija Latvija ievērojama ar to, ka daudzi mākslinieki, inženieri un vispār ievērojami cilvēki bija Latvijā dzīvojuši, tagad dzīvo un es domāju vēl arī dzīvos. Priekš tik mazas valsts
proporcionāli, ja to salīdzināt citām lielām valstīm, tas ir ļoti labs rādītājs, man liekas. Gudro ir vairāk. Jā. Tas ir vareni.